Īstenībā bija, man liekas tā, ka jau bija skaidrs zināms, kurā laikā mēs sāksim darboties. Ka es caur draugiem meklēju pēc vārda uzvārda mazās meitenes. Nu, protams, lielās kundas jau zināja, jo es jau viņas biju informējis, ka mums tur varbūt tās nodarbības būs regulārs, nevis tikai tādas saskriešanās. Bet mazās meitenes tieši meklēju caur draugiem, visām sūtīja vēstuli, ka tāda lieta būs. Iespējami maksimāli saliku sociālajos tīklos. Un tur bija tā, ka pirmā nodarbībā, man liekas, man atnāca 4, un tad nākamā nodarbībā bija visas. Nu, visas jau ir savstarpēji draudzējās, visas ir kopā, viņas tāpat tās iet citās nodarbībās. Pa Inesīti ir tā, ka viņa arī pie mums nāca uz biedrību vienu laiciņu, nāca, darbojās, un tad viņai piedzima bērniņš, un viņa palika mājās. Un vienu dienu, tas bija pagājušo gadu, jā, viņa atnāk, viņa saka, zināt, meitenes uzrakstīja projektu. Viņa izstāstīja visu to savu ideju, par ko viņa uzrakstīs, kā viņa uzrakstīs, ir jā, nu forši, jo mūsu telpas jau bija pašiem, par to viņai nebija jādomā, bet taisni tas materiāli, jo kādreiz mēs apstājāmies pie tā, kad ir cilvēkiem, nav kādreiz tās naudas, bet ir, ja lieli darbi ir, ka tev jau taisni tam materiālam vajag, un ka taisni uz to materiālu, ka tad varēja nākt, jebkurš viņš var nākt, darboties brīvi, ka varbūt lielāko daļu arī tāpēc tos bērnus apturēja nākt pie mums, kad viņam pašam bija tas materiāls jāņem, jo, nu, nevienmēr ir ģimenēs ir tā naudiņa liek, lai viņš bērnam nopirkt, tur to filcīti nopirkt, vai tās krāsas, vai tās pērles nopirktu. Meitenes arī ļoti labi savstarpēji darbojās. Bija tā, ka kāda mazāk uz vienu saslima, tad tu netika uz nodarbībām un atnāk uz citu. Un viņi sēž blakus, un viņi saka, nē, es tev palīdzēšu, tu dari tā, lietas tā. Nu, tā kā lielākās jau arī mazās meitenes pamācīja. Tajā procesā, kā tur visu darīt, jo īstenībā jau grūti izskraidīt uz 11 meitenēm, citreiz 15. Visu, man beidzās diegs, es nezinu, kā tālāk. Un tā, bet nu, ļoti labi arī lielās tā, ka nu, viņi savstarpēji kooperējās, ko viena redz, ka tas mazais netiek galā, viņi tur pieiet klāt, pamāca. Un, man liekas, ka tas iedomās, ka tās ikdienas rutīnā iemestās sievietes tiešām atklāja, ka viņa var darīt arī to, kas viņai kādreiz ļoti paticis. Ka viņa tā kā arī Sandra, konkrēti Sandra Blūma, viņa saka, es vakarā atnāku un domāju, ai, priekš, kā man to darīt, bet nē, man tik labi paliek pēc tam, kad es esmu uzvilcējis to gleznu. Nu, tas varbūt, kad ir kaut kas priekš sevis atrasts tomēr. Es ļoti ceru, ka man būs rudenī izdomāšu kaut ko interesantu, lai viņām atkal būtu interesanti. Nu, un mazajām meitenēm tas, ka viņas savstarpēji tā labāk komunicē.